Jūra, krāts un tauras pūš – tik trāpīgs festivāla nosaukums. Latvijas pūtēja orķestru svētku idejas autori ir tieši talsinieki sadarbībā ar Rojas kultūras centru. Ziemeļkurzemes pusē šo orķestru ir maz, mums vajag to arī popularizēt un kaut kādā veidā aktivizēt šo darbību. Un tāpēc arī aizsākam. Nu, kādi jēgi būtu aizsākt, ja neticēt, ka tam ir jāturpinās. Piekrastē svētki notiek otro reizi un šoreiz jau pulcē plašāku dalībnieku pulku. 11 orķestrus no Kurzemes, Vidzemes un Zemgales. Un ideja ir tikties vismaz divas reizes starp dziesmu un deju svētkiem. Tikties tikai vienu reizi 5 gados, tie ir lieli svētki, tie jau patiesībā ir tādi darba augļi, bet... Lai mēs varētu uz to aiziet, mums ir jāstrādā un jāpriecājās par saviem sasniegumiem. Un tādā veidā mēs motivējam cilvēkus un tādā veidā mēs arī paši saprotam un redzam, kāpēc mēs to darām. Kurzemes novada pūtēja orķestru virsdiriģenta sarūpētajā svētku programmā izskanēja vairāki skaņdarbi, kuros liela nozīme jūras klātbūtnē. Kāpas, vējš un Kurzeme. Nenoliedzami jūra dod savu pienesumu arī pašā koncertā. Manuprāt, dod tādu papildus odziņu, iedvesmu, varbūt dažreiz pat grūtību, bet jāsaka tā, ka pūšamie instrumenti, viņi mēdz būt arī mazliet skarbāki un varbūt skaļāki un var izturēt arī kādu lietu slāsu un arī pat vēju brāzmu. Vēl gribētu tos piezīmēt, kad mēs Kurzemē orķestru vadītāji esam mēģinājuši vienmēr orķestru sēdināt pa orķestru grupām, kas nevienmēr un visbiežāk arī nav citos kopspēles pasākumos. Un tas ļauj diriģentam daudz, daudz labāk vadīt šo orķestru. Un arī spēlētājiem, manuprāt, ir interesantāk, ka viņi tieši pa grupām sēž visas tūbas vienā vietā, visas flautas vienā vietā. Un tā saspēle, manuprāt, ir kvalitatīvāka. Kad festivāls bija tikai idejas līmenī, daži bija skeptiski, vai koncerts, kurā uzstājas tikai orķestri, spēja noturēt uzmanību. Stāvovācijas skeptiķus noliek pie vietas. Pūtē. Visiem liekas, ka tas ir nedaudz tā kā, kaut kas sanatnējs. Ja? Bet nē, dzīvo un bija milzīgs prieks, kad vasaras laikā visi tik labā formā un ka mēs uztaisījām vienkārši vien kārtīgi, kā saka, tagad ir populāri, kārtīgi šovu uztaisījām. Pūtēja orķestra mūzikas koncerti ir paši labākie koncerti. Tieši tā! Tieši tāpēc arī mēs esam šeit. Paredzēts, ka līdz dziesmu un deju svētkiem pūtēja orķestri vēlreiz tiksies Liepājā. Sanita Liepiņa, Tereza Matesone, TV9 Pakalne.